Kad es gāju skolā un skolotājs vēlējās klasē kaut ko vizuāli paskaidrot, viņš ņēma krītiņu un uz tāfeles zīmēja. Toreiz tāfeles bija brūns un atkarībā no tā, cik attapīgs es biju un kāda bija skolotāja prezentācijas māka, es vai nu sapratu vai nesapratu to, kas ir uzzīmēts uz tāfeles. Taču tagad ir pavisam cita laika un redzot tās modernās prezentācijas iespējas, kas ir mūsdienu skolā, ticiet man tā vien gribas atgriezties skolas solā. Skolotājs, lektors vai jebkurš cits, kuram nāks prezentēt projekts, plānus un idejas, būs saskāries ar to, cik grūti ir sagatavot nepieciešamos materiālus. Varam tikai iedomāties, kā jānopūlis skolotājiem, lai tas uzzīmētu cilvēku kaulu sistēmu uz tāfeles. Turklāt tā, lai skolnieki to redzētu un varētu saprast. Moderna interaktīvā tāfele dod iespēju nepārzīmēt ar roku vienu un to pašu zīmēm, bet gan manipulēt ar objektiem gluži kā datora ekrānā. Kā uz burvi mājien, tāfele ļauj atvērt un aizvērt attēlus, dokumentus, pašam zīmēt un komentēt, iedarbināt jebkuru programmu, kāda vien datorā ir atrodama. Pat ja tā ir datorspēle vai filma. Uzbūves pamatā ir īpašas izturības virsma, ko nesabojās pat ar galvu pa priekšu lidojošs skolnieks. Vēl tikai nepieciešams projektors un dators. Augšā katrā stūrī ir kameras, kuras seko jūsu pieskārienam, jūsu klātesamībai tāfelē. Un ir arī iespējami divi režīmi. Viens variants ir, kad tāfele reaģē uz jebkuru pieskārienu, tas var būt ar pirkstu, ar roku vai ar kādu priekšmetu, jeb arī iespējams ir iestādīt otru režīmu, kad tāfele reaģē tikai uz elektronisko markeri. Projektors projicē darba virsmu uz tāfeles, savukārt kameras stūros fiksē mūsu kustības. Sanāk, ka lektors vicinoties ar roku vai zīmuli pilda datorpils funkcijas. Elektrisko marķieru novērtē tik viens pasniedzējs, kurš sastapies ar skolnieku tāfeles neģēlībām. Uz šīs ar roku neviens neko nevarēs saķēpāt, tiesa ar parasto flomaster gan. Ražotāji gan neiebilst pret reālu fizisku ķēpāšanos uz tāfeles, taču piebilst, ka ar to nevajadzētu aizrauties. Ikvienai interaktīvai tāfelē ir pielāgota īpaša programma. Būtībā tā ir kā sistēma sistēmā, kad Windows vidē tiek atvērts vēl viens darbības laukums, īpaši tāfelē paredzēts. Tajā tad arī var notikt visi iespējamie brīnumi. Tātad, protams, mēs varam rakstīt, mēs varam arī izvēlēties dažādas krāsas savai rakstīšanai. Arī mēs varam tātad šo tekstu pārtaisīt datoru drukā, pievienot arī šiem te rakstiem, piemēram, kaut kādu bildi. Varam veidot dažādas tabulas un figūras, kuras automātiski tiek atpazītas. Iespējams arī viņas anulēt, ja man neizdodas kaut ko uzrakstīt. Tikpat labi arī ir iespējams tātad lietot dažādus lineālus, lai mēs varētu izmērīt, cik mums, piemēram, ir līnija šī te gara, tātad mēs redzam 13,5. Piemēram, ja pasniedzējs vēlas izstāstīt cilvēku uzbūves principus, viņam atliek iepriekš sagatavot nepieciešamos attēlus, tekstus un tabulas un izvietot it kā uz vienas lapas. Ir iespējams, protams, arī pierakstīt klāt komentārus. Ir iespējams tātad šo te visu mums vēl palielināt, samazināt. Eksistē arī neliels skaits sagatavju, kas demonstrē iespējas, taču var arī noderēt mācību iestādēm. Visam vienkārši tātad. Un liek saskaitīt, un šeit ir rezultāts. Tikpat labi arī es varu šeit, lai visu laiku mainās, jeb arī aizslēgt ciet. Tātad šādas sagatavas mācību iestādēm. Tāfele, protams, neapstājas arī tad, ja mēs izmantojam tikai Windows darba virsmu. Tā iespējams atvērt internetu pārlūku, tekstu, dokumentus un tabulas, attēlus, video un tā tālāk. Tas, ko mēs nevaram darīt Windows vidē, ir ķēpāties tam visam pa virsu, staipīt un grozīt, kā tas notiek speciāli tāfelē paredzētās programmas ietvaros. Interaktīvā tāfele nevar darboties bez projektoru. Un projektors varētu derēt arī jebkurš, taču ir viens fakts, kam ir jāpievērš uzmanība.
lai projektora stars jums nespīdētu acīs, pats projektors būtu jānovieto augšā, virs galvas. Vispirms jāsaprot, ka jo labāks būs šādas tāfeles projektors, jo vieglāk dzīve lietotājiem. Nepieciešama augsts izšķirtspēja un spožums, lai uz tāfeles notiekošo varētu saskatīt arī no klases pēdējām rindām. Ērtāk, protams, ir, ja tiek izmantots projektors ar platleņķu optiku, tātad tāds, kurš no tos distances lielu bildi dabūn, jo tad tas, kurš uzstājās, tad viņam nespīd acīs šīta projektora gaisma un ir ērtāk strādāt. Ja tiek izmantots parasts projektors, tad, novietojot to tik tuvu ekrānam, attēls būs ļoti neliels. Tas ir speciāli veidots projektors, kurš ar no tuvas distances iegūstam ļoti lielu bildi. Tā vienkārši uzskatot var minēt, ka piemēram 80 colu diagonāli var dabūt projektoru novietojot tikai 8 cm no ekrāna jeb no tāfeles. Ja mēs ņemtu standarta projektoru, tad, lai iegūtu mēs šādu bildi, mums būtu jānovieto projektors aptuveni 2 metru attālumā.